Re, viss ēters ir te! Krievijas ultimātam par drošības garantijām, ierobežojot NATO darbību, Eiropas Savienības aizsardzības ministri, tiekoties Francijā, Brestā, vienojušies par skaidru atbildi. Neviens negrasās tam pakļauties. Apspriest arī citi jautājumi, kas saistīti ar Eiropas Savienības un reģionu drošību. Pirmkārt, ir viennozīmīga un kopīga atbilde uz Krievijas ultimātu, kur rietumu puse ne Eiropas Savienība ne NATO netaisās šim ultimātam pakļauties. Otrām kārtām mēs uzsvērām to, ka tālākajā Eiropas Savienības un NATO attīstībā, veidojot strateģiskos konceptus, mums ir jābalstās uz pilnīgi kopīgu izpratni, lai abas organizācijas vienādi redzētu savu nākotni. Treškārt, mēs no Latvijas puses izteicām ļoti stingru atbalstu militāri izglītojošajai misijai Ukrainā, kurai jāiedzim Eiropas Savienības karogu, un šeit Latvija ir gatava savu dabu dot. Ceturtām kārtām es arī uzsvēru nepieciešamību pēc enerģētiskās neatkarības.